Un ASV senatori šodien sniedz plašāku interviju Latvijas televīzijai. Ar viņiem sarunājās kolēģis Toms Pastors. Godātie senatori, kopš Krimas krīzes sākuma mēs esam mēģinājuši meklēt veidus, kā stiprināt savas aizsardzības spējas, un esam meklējuši apliecinājumus no sabiedrotajiem, ka neesam vieni un ir sasniegts zināms progress. Taču kopš ASV vēlēšanām radušās jaunas bažas par to, vai jaunievēlētā prezidenta politika no nākamā gada varētu mainīties uz slikto pusi attiecībā uz mūsu reģionu un tā drošību. Senator McCain, vai šīs bažas ir pamatotas? Mēs esam šeit pārstāvot abas partijas, lai apliecinātu, ka ASV kongress atbalsta visu Baltijas valstu, taču īpaši, protams, Latvijas neatkarību un brīvību. Un mēs atbalstām amerikāņu karavīru pastāvīgu klātbūtni šeit rotācijas kārtībā. Un tas iet roku rokā ar Latvijas apņemšanos tērēt 2% aizsardzībai, kas ir ļoti vērā ņemami. Un mēs ticam kopējam darbam kopā arī turpmāk. Tāpat mēs abas partijas kopā strādājam, lai reaģētu uz Krievijas hakeru ielaušanos mūsu datorsistēmās, lai ietekmētu vēlēšanas. Mēs esam šeit kā draugi un atbalstītāji. Varbūt mēs nezinām, ko jaunievēlētais prezidents vēl darīs, taču ir pilnīgi skaidrs, ka ASV kongress stāv cieši aiz šī reģiona cilvēkiem. Senator Graham, jums ir bijuši diezgan sarežģītas attiecības ar Trumpa kungu. Jā, to sauc par demokrātiju. Un, lai gan jūs pārstāvat to pašu partiju, cik saprotu, par viņu nebalsojāt, vai jūs saskatāt kādas briesmas, ko Trumps varētu radīt ASV līdzšinējai ārpolitikai? Pirmkārt, viņš sakāva mani un kopā 16 citus republikāņus, taču būsim optimisti. Varas dalīšanas sistēma ASV mūsu labā līdz šim ir strādājusi ļoti labi. Prezidents ir spēcīgs, bet naudas maks ir kongresam. Prezidents Trumps man personīgi, senatoram McCainam un visiem pārējiem ir apliecinājis, ka viņš ir uzticīgs NATO. Es domāju, ka ir pareizi, ka viņš izdara spiedienu, lai NATO dalību valsts pašas darītu vairāk, un šis ir moments, par kur Latvijai jābūt lepnai. Labākais lēmums, ko jūs un jūs Baltijas kaimiņi pieņēma, bija pievienošanās NATO, jo jūs esat daļa no kā lielāka. 2% mērķis tiks sasniegts nākamgad, un tas mums palīdz atgriezties pie mūsu kolēģiem un teikt, palīdziet Latvijai, jo viņi palīdzēs paši sev. Tāpēc es ceru, ka Baltijas, piemēram, sekos arī citas valsts. Un ja runājam par Krieviju, varat gaidīt, ka nākamgad kongress vērsīs jaunas sankcijas pret Krieviju, pret Putinu personīgi un pret enerģetikas sektoru, kā arī citām ekonomikas daļām, jo man nav nekādu šaubu, ka Krievi stāv aiz mūsu datorsistēmu uzlaušanas, gan demokrāta partijas, gan manu un manu republikānu kolēģu kontiem. Tā kā varam gaidīt ļoti stingru atbildi no abām partijām jaunas sankcijas vēršanai pret Krieviju. Un tā var jums skaitēt, jo daļa ekonomikas ir saistīta ar Krieviju, taču gribu teikt, ka dažreiz par brīvību ir jāmaksā. Es domāju, ka ir svarīgi mērķēt pa Putinu tagad un domāju, ka varēsim mainīt viņa rīcību, ja esam vienoti. Mums viņam ir jāiesit un jāiesit stipri, un es kopā ar šiem diviem senatoriem vēlos vadīt šos centienus. Senator Klobučār, vai jūs ticat, ka kongress var rīkoties tik vienprātīgi nākamgad, vai tomēr esat skeptiskāka? Es neesmu skeptiska, un viena neticama pazīme ir fakts, ka mēs šeit sēžam kopā. Es esmu demokrāta, un viņi ir republikāņi. Un mēs kopā stingri stāvam aiz Latvijas un Baltijas valstīm. Baltijas valsts ir funkcionāls demokrātijas, kuras visi apbrīno. Pašlaik tā vairs nav taisnība par citām demokrātijām pasaulē. Ir vērojama skaidra demokrātijas erozija valstīs kā Turcija un citās. Tāpēc, manuprāt, mums ir īpaši pienākums darīt visu, kas vien iespējams, lai palīdzētu Latvijai, Lietuvai un Igaunijai. Ne tikai izdzīvot, bet uzplaukt un būt par piemēru citām pasaules valstīm. Tomēr ir arī daudz runu par to, kā tiesības tiešām varētu būt savādāks, piemēram, vācu laikraksts Bild raksta par to, ka iesaistot sarunās ar Maskavu ilgadējo ASV valsts sekretāru Henry Kissinger, mēs varētu atgriezties pie klasiskās reālpolitikas un sankcijas varētu tikt ietirgotas pret, piemēram, stabilitāti citviet, piemēram, Ukrainas austrumos. Pārliecinoši lielākā daļa amerikāņu pilnībā noraida to, ko Putins grib panākt. Viņš ir nogalinājis opozicionārus pats savā valstī.
Ilgtermiņā viņa piedzīvojuma meklēšana ārpolitikā var radīt problēmas pašmājās. Taču mums visiem ir kopā jānostājas pret šo iebiedētāju. Viņa ekonomika ir Spānijas lielumā. Vienu es varu pateikt pilnīgi droši, ka mēs vērsīsimies pret viņu par mēģinājumu ietekmēt mūsu vēlēšanas un uzlaust mūsu politisko sistēmu. Tu neesi spēcīgs līderis, ja tu zodz no saviem cilvēkiem, atbalsti genocīdu Sīrijā un noraidi visu to, par ko iestājas Savienotās valstis. Krievu tauta ir pelnījusi ko labā. Pienāks diena, es nezinu kad, kad tiks atklāts, kas Putins ir un ko viņš ir izdarījis. Runājot par Baltiju, visiem amerikāņiem ir jāzina, ja mēs pametīsim jūs, atsāksies visas tās sliktās lietas, ko mēs pieredzējām pagātnē. Amerika ir kopā ar jums. Mūsu karavīri saka labas lietas par viņu pieredzi šeit. Ir svarīgi, lai mūsu attiecības attīstās, un tā arī būs. Godāties senatori, paldies par sarunu un veiksmīgas tālākās vizītes mūsu reģionā. Paldies, vizīte bija lieliska un būsim priecīgi atgriezties vēl.